Liepāja nav tik pilsēta pie jūras. Tā ir vēja, brīvības un muzikāla pilsēta. Jau daudzus gadus Liepāju dēvē par Latvijas rokmūzikas galvaspilsētu. Šeit ir dzimušas daudzas grupas un mākslinieki, kuri veidojuši Latvijas kultūras vēsturi. Viena no spilgtākajām Latvijas personībām ir Jānis Daugavlis, mūziķis, dziedātājs un Liepājas rokgrupa Tumsa dalībnieks. Grupa Tumsa tika dibināta Liepājā un kļuva par vienu no pazīstamākajām latviešu rokgrupām. Tās dziesmas izceļas ar emocionāliem tekstiem, spēcīgu skanējumu un dziļu noskaņu. Daudzas no tām ir kļuvušas par nozīmīgu daļu Latvijas rokmūzikas mantojuma. Jānis Daugavlis ir dzimusis Liepājā un jau no jaunības bijis saistīts ar mūziku. Viņa radošais ceļš ir cieši saistīts ar pilsētas muzikālajām tradīcijām. Kā grupas Tumsa dalībnieks, viņš piedalījās albumu ierakstos un koncertos visā Latvijā, veidot grupas atpazīstamu skanējumu. Viņa balss un skatuves harizma kļuva par nozīmīgu grupas identitātes daļu. Grupas darbība ir svarīga Liepājas kultūrvēsturiskajam mantojumam, jo rokmūzika ir neatņemama pilsētas identitātes sastāvdaļa. Mūzika atspoguļo laikmetu, cilvēku emocijas un vērtības. Tumsa dziesmas joprojām skan radio, koncertos un klausīja atmiņas tādējādi, saglabājot savu nozīmi ar mūsdienas. Svarīgi arī tas, ka Jānis Daugavlis savu pieredzi nodod jaunajai paudzēši. Šobrīd viņš strādā Liepājas rokskolā, kur māca un iedvesmo jaunus mūziķus. Tas nozīmē, ka viņa ieguldījums kultūrā neaprobežojas tikai ar skatuvi. Tas turpinās izglītība un jaunrādes attīstība. Viņš palīdz saglabāt un attīstīt Liepājas rokmūzikas tradīcijas. Runājot par kultūras piederību un identitāti, var secināt, ka tādas personības kā Jānis Daugavlis stiprina piederības sajūtu savai pilsētai. Viņš ir piemērs tam, ka cilvēks ar savu talantu un darbu var ietekmēt pilsētas kultūras vidi un kļūt par tās simbolu. Noslēgumā var teikt, ka Jāņa Daugava ieguldījums grupa Tumsa un viņa darbs Liepājas rokskolā ir nozīmīga daļa kultūrvēsturiskā mantojuma. Viņa darbība veicina pilsētas muzikālas identitātes saglabāšanu un attīstību. Liepāja dzīvo mūzika un mūzika dzīvo Liepājā.